Ventspils muzeja izstāžu zālē pulcējās visdažādākās dāmas, lai piedalītos kādas izstādes svinīgajā atklāšanā. Tās nosaukums ir vienkāršs – ceļā. Te varēja sastapt arī cilvēku, kurš par modes vēsturi, tradīcijām un tendencēm zina visu. Tas ir Aleksandrs Vasiļevs, krievu un franču modes vēsturnieks, kolekcionārs, dekorators, mākslinieks un autors. Ventspilī pabijis jau vairāk kārt, un sadarbība ar mūsu muzeju izvērtusies veiksmīga. Šī izstāde – ceļā – tika veltīta 19. Gadsimta beigu un 20. Gadsimta sākuma ceļojuma tērpiem. Māksliniekam pret to ir īpaša attieksme. Mēs gribam, lai šī kolekcija dzīvotu. Saprotiet, es šo kolekciju vācu ļoti nelielu brīdi, tikai 45 gadus. Tas liekas daudz, bet vēstures izpratnē tas ir ļoti maz. Mans uzdevums ir ne tikai to savākt, apkopot, bet arī nodot nākošajai paudzei. Ceļmajā. Mans mērķis ir estētikas ieaudzināšana. Šī vēstures daļa mums māca labo, nevis slikto. Attīsta gaumi, padara mūsu dvēseles gaišāks. Uzskatu, ka šī izstāde gūs grandiozus panākumus. Izstādes ideja radusies kādai radošai sievietei, Ievai Rupenheitei, veikt šo ceļu no Ventspils caur Maskavu līdz pat Ribinskai. Kādu 19. Gadsimta beigās dzīvojošie ļaudis brauc ar vilcienu. Ne, man tiešām jau kaut kādus pāris gadus gribējās izbraukt to ceļu, Maskavas-Ribinskas dzelzceļa līniju Ventspils, bet tas nav īsti iespējams, jo dabā šī līnija vairs nepastāv, tur ir posmi tādi. Un pagājušo gadu bija tāda iespēja, radās tāda ideja, ka vajag pamēģināt izbraukt. Tad manās rokās nonāca arī, es arī diezgan dzinu pēdas ceļvedim, 1909. Gada ceļvedim tieši par šo dzelzceļa līniju. To man atļāva tādam pētnieciskam darbam izmantot Latvijas Nacionālā biblioteka. Un šī karte, kas ir redzama uz grīdas, ir no šī ceļveža, tā kā, tas nosacītais attēlojums. Un pagājušo gadu arī tas, kad zināju, ka ir tas jubilējas gads, 115 gadi paliek, tam ceļvedim bija 100 gadi, tas ir kā tādi formālie iemesli, teiksim tādi. Izstādē aplūkojams to laiku apģērbs, aksesuāri, dokumenti. Priekšmeti ir gan no Aleksandra Vasiļeva kolekcijas, kā arī no Ribinskas muzeja un Ventspils muzeja krājuma.